ir maza klusa pilsētiņa, kas met loku ap mākslīgi radīto Polvas ezeru. Pilsētā dzīvo tikai 6,5 tūkstoši iedzīvotāji, taču te ir vairāk nekā 200 uzņēmumu. Polvā tiekas arī igauņu un latviešu etnomuzikanti, kas metušies uz vienu roku seno mūzikas tradīciju atdzīvināšanā. Abām tautām ir kopīgi tradicionālie instrumenti, taču to izgatavošanas un spēlēšanas iemaņas gandrīz izzudušas. Etnomuzikologs Ilmārs Pumpurs stāsta, ka latviešiem bijušas armoņikas, ko sauc ieviņa, taču nav neviena, kas prastu restaurēt vecos instrumentus un izgatavotu jaunus. Toties šādi meistari ir Igaunijā. Mūzika, katru mī grājam, anā un nas opšēja. Mī grājam aģin latviešiski nomer stonci magūt padigrāt. Aņi grājat svoju poļku. Mī znājam etu poļku, mī možem padigrāt. Takže ranči instrumenti u nas boļi похожие, близкие, да. Но до наших дней, вот смотрим, эстонцы все играют свои гармошки. Хорошие, красивые гармошки. У нас... Да, совсем новые. У нас вот остались совсем старые гармошки. И никто не умеет играть. А мы подумали, почему нам самим придумывать свои гармошки, если эстонцы могут нам помочь? Ну и также вот такие... Koklēs kanāli, mī igrāļi ranči vmēsti i v Latviju, i v Estoniju, tīpēr uže očiņ mala i u nas, i u njih igrāļi. Pačemu eta bi nedzielēt vse vmēsti, štobi vse eci starinni instrumenti apēc zvučāļi? Ladno, ja smatrū, eta točno očiņ starī instrument, a eta, on vīgļēdi... Pači novi, no? Da. Trī godna nasad. Ja gatavļu sam, maister. Да. Сложно. Heino Tartis ir ne tikai viens no pazīstamākajiem Igaunijas etnomuzikantiem, bet arī prasmīgs mūzikas instrumentu darinātājs. Lai dabūtu gatavu vienu armoņiku, ar milzīgu precizitāti esot jāizgatavo 3000 detaļu. Toma takoj mačerškajā. Mums takajā mačerškajā, što tie jākatavļus taki instrumente. I etat ručnuju vsio nāda dīlāt. Latvieši savukārt prot izgatavot caurspēlējamo cītaru, ko agrāk arī spēlēja appus robežai. Okay. And how did you do it yourself? Ну, это почти так, как у Heino, когда мы поняли, что есть такой инструмент, уже мастеров не было. И первые инструменты, когда мы пытались построить, мы нашли несколько людей, которые играли. Но как изготовить инструмент, потому на этих старых они уже не могут играть. Мы тоже распилили. Все распилили, посмотрели, там такие странные, там ребра такие. Как сделано? Там такая система, как у, не знаю, как дом, когда строят, там столько дерева внутри. Тоже смотрели, мучались, ну построили. Поехали, первые не получились, не, там сломали одну, вторую, третью сломали, там... Ester labākajā gadījumā tikai nojauš, ko stāst Ilmārs, jo neprot krievu valodu. Savukārt Ilmārs, tāpat kā daudz latviešu un igauņu, kas dzimuši padojumu gados, nerunā angliski. Gan jau Jānis viņai iztulkos stāst par cītaru. Galvenais, ka pa visiem kopā atrodam veidu, kā saprasties.